Saimu pirms nepilniem diviem gadiem lēma liekt audzēt zvērus tikai kažo kāds ieguvēji, nozarei dodot pārejas periodu līdz 2028. gadam. Ar lēmumu neapmierināti bija kažok zvēru audzētāji un vērsās Satversmes tiesā argumentējot, ka aizliegums nav bijis izsvērts, pārejas periods par īsu un nozarei nepieciešamas kompensācijas. Tiesa paziņojot nolēmumu atzina, ka likumdevējs rīkojies atbilstoši Satversmei, tādējādi noraidot nozares argumentus. Dabai ir pašvērtība, un Satversmes tiesa šādu atziņu būtībā ir ietvērusi arī šajā spriedumā. Dzīvnieki nav tikai vairs īpašuma tiesību objekti, un īpašnieks ar dzīvnieku varētu rīkoties tā, ka tas viņaprāt ir uzskatāms par nepieciešamu. Nē, dzīvnieks ir pats par sevi vērtība. Vērtāt arī lēmumu pieņemšanas gaitu un ietekmi uz vidi. Viss liecinājis par labu lēmumam aizliegt audzēšanu. Biedrībā dzīvnieku brīvība šo sauc par uzvaru pēc 10 gadu cīņas rādot un stāstot par nežēlīgajiem audzēšanas apstākļiem. Tie apstākļi dzīvniekiem tur ir tiešām nožēlojami un šie savvēs dzīvnieki acīm redzami cieši. Šis Satversmes tiesas lēmums ir tāds tā kā vāciņš uz podiņu, kad nu, tiešām viss ir, šis process ir noslēdzies un tas vairs nav pārsūdzams, tas vairs nav apdraudēts. Šī uzvara, ko mēs izcīnījām kopā ar tik daudziem cilvēkiem, tik brīnišķīgiem cilvēkiem. Tiesas argumentiem gan pilnībā nepiekrīt nozare. Neraugoties, ka Satversmes tiesas lēmums nav pārsūdzams, tiek plānots, kā cīņu turpināt. Likumdevējs lēmumu pieņēma balstoties uz emocionāliem apsvērumiem. Netika veikta nekāda izpēta, nebija nekāda ekonomiskā izvērtējuma par to, ko zaudē budžets. Zvēraudzētāju asociācija jau tagad vērtējot iespējas vērsties Eiropas Savienības cilvēktiesību tiesā, uzsverot, ka nav noteikts aizliegums kažo kādu importam. Audzētāji to uzskata par zaļo gaismu konkurentiem, kamēr pašu uzņēmumiem jāvar durvis ciet. Bet dzīvnieku aizstāvi pārliecināti, ka piedāvājuma samazināšanās samazinās arī patērētāju interesi. Dāvids Frenefelds, Ivar Žepickis, Latvijas televīzija.